Šis ir pieci. Labdien! Šodien eksperimentā Jorans Steinhauers. Es ļoti cenšos izrunāt pareizi tavu uzvārdu, bet Jorans teica vienalga izrunā. Brīnišķīgi sanāk. Visādi ir pareizi, ja? Nu, lūk. Jau daudzi zina, ka Latvijā nokļuva apmaiņas programmas ceļā. Tas šķiet bija 2006. Gadā un atgriezies pirms kāda laika un kļuvi atpazīstams ar hitu Paldies Latiņam. Un noteikti arī klausītājiem varēs rasties kādu jautājumu, tad nu, lūdzam to sūtīt SMS veidā uz 202-0550 vai Twitterī @5LV un domāju, Karmena mums palīdzēs to visu apkopot. Lūk, Joran, labdien! Labdien, Linda! Labdien! Kā tu šobrīd jūties? Kas ar tevi notiek? Es ļoti priecājos un gatavoju Ziemassvētku laika, jo man liekas šodien stāro Rīgā. Es tikko redzēju 14. novembrī līdz 18. vai ne? Jā, valsts svētki ietvaros. Brīnišķīgi, man liekas visas gaismas būs, bet tiemžēl es braukšu projām rīt no Rīgas, tā kā tikai šodien var izbaudīt. Labi, tagad man ir mazliet skaidrs tavs brīvdienu plāns, par ko mēs jau runājām. Aizkadrā! Un sāksim ar to, jā, dzirdējām dziesmu Cep cep tūku. Kā jā. Tev patīk šī versija? Noteikti, tu esi viņu daudzreiz jau dzirdējis, bet... Jā, tik daudzreiz arī, ne, nav jau tā, kā es katru dienu klausos. Jā, tas, man liekas, tā, tas bija tā bija kava versija uz Cep cep kūku. Ļoti priecājos, ka cilvēkiem tas bija iedvesmu un dara visu kaut ko, un es arī izaugu ar Blink 182 un Papa Roach un tā, un manā jaunībā klausījos daudz, tāpēc jā, patīk principā tā versijā jau labi. Tā kā, no arī jā. Tas, ka viņa ir mazliet smagāka. Ja, smagāka man patīk tā versija, jā. Tur ir, nav mana absolūta mīļākā dziesma versija, es domāju, es daudz labākās versijas vēl es dzirdēju, kava versijas no tās dziesmas. Bet man arī patīk ļoti tāds smagums tur, jā. Un interesanti, jo, nu, cep cūku, tas ir, jā, nu, tas ir ļoti tūvu, tas jau, mēs to jau jokajāmies jau daudz mēnešus pirms tam par visām tām versijām, un, nu, bet forši, ka cilvēki ņemas un darā, un tas jūs ir, arī labi. Paši bijāt izdomājuši kādu parodiju versiju? Nu, bet, protams, mēs tev visu laiku, nu, ja tu klausies visu laiku cep kūku, ja vienkārši tev dažreiz arī krīt uz nerviem, un tu vienkārši arī izdomā visādas cits versijas, nu, protams, jā. Nu, re, ar šo dziesmu esam arī pietuvojušies tam, kā, kas varētu būt arī zināmākais cilvēkiem, kā tu kļūsi zināms Latvijā. Un tā bija dalība Eirovīzijas konkursā, nu jau pagājis kāds laiciņš, un, bet tāds jautājums, vai tas bija tā kā augstākais punkts tavā mūziķa karjerā? Nē. Nebija. Es jau nezinu, tikai man liekas, es tik stāvēt. Tu drīkst stāvēt. Jo man liekas... Patīk, jā. Man liekas, absolūti, tas, ja tu saki par kaut kādu brīdi tava dzīve, tas būtu bijis tavs augstākais punkts, tad tu jau vari vispār izbeigt kaut ko darīt. Nē, līdz šim pieņemsim. Nē, līdz šim, man liekas, man mūzikas karjerā es vispār nesuskatu savu dzīvi kā karjeru. Vienkārši es dzīvoju un es dzīvoju tālāk un tas, kas bija, un es mēģināju to momentu vislabāk noķert un izbaudīt un... tas bija ļoti interesanti un tur, jā, nu tā var ļoti daudz mācīties, bet man liekas, es novērtēju to latiņu, to momentu, kad tāpat tā latiņu dziesmu, un es sapratu, ka tas daudz cilvēkiem Latvijā daudz nozīme, tas bija arī baigais moments, klausies. Klausos, nu bija moments, tiešām daudziem ļoti, tas šķiet aizkustinoši un bet, līdz tādā brīdī labā tiešām trāpīt. Augstākais moments, vispār grūti runāt, man katrs moments, kas ir sekojošs, vispār... Bet atpazīstamības jā. Ziņā un nu, uz tik liels skatuvis. Ai, tas jums laikam daudz vairāk nozīme nekā man un, protams, tas atver durvis un tas ir diezgan forši, ka es vairāk lietas var darīt ar cilvēkiem kopā. Tātad tavā izpratnē tas bija vienkārši viens no notikumiem tavā dzīvē, bet tas nav jāakcentē un tieši tā. To nevajag, ka tev ir. Akcentē ir jā, bet jā. Bet tas tās ar citu, vai ne? Ne tikai, tas ir jau kaut kas. Es vienkārši neteiktu, ka tas ir augstākais punkts vai tā. Vienkārši man tas ir nozīmīgais notikums un jā, priecājos par to. Pateicīgs esmu par to. Neilgi pēc konkursa varējām internetā lasīt, ka grupa ārzemnieki ir paziņojuši par savu
tā kā grupas, jā, izjukšanu. Jā, es arī bet, tu lasīju, jā. Vai ne? Ļoti interesanti, bet tagad gatavojoties šai intervijai, lasu, projekts joprojām ir atvērts un darbojas, un tu esi viņa garīgais tēvs. Jā, es jau nevaru uz visām lietām atbildēt un komentēt, kas ir dzeltenā presa, vai es dažreiz vienkārši cilvēki man stāsta kaut ko, Joran, starp citu, pa tevi to un to, to raksti, es domāju, ok, skaidrs. Nesen es gāju no vienās izrādes projām agrāk, jo man bija cits pasākums, un man teica, kaut kāds cilvēks būtu rakstījis, ja Joram galīgi nepatika tāds izrādums, jo tas pret savām reliģiskām pārliecībām. Es vienkārši man bija pasākums plakus, kas man bija jau ļoti sen plānots, un tad vienkārši aizgāju pauze. Bet patiesībā, jā, tev nepatika noteikti. Kaut ko. Tā un, ir. Un tā kā, jā, diemžēl. Es nevaru uz visām tām lietām komentēt. Bet jautājums un, par to, vai par ārzemniekiem? Jā, par ārzemniekiem ir vienkārši tā latviešu tā īpašība, ka jūs sakat grupa ārzemnieki, vai ne? Jā. Mēs to uzsākām ar to Niku, mēs domājām, tas projekts baigais jauks nosaukums. Jo sākumā ārzemnieki bijāt jūs divi tie, kas izveidoja singlu. Tieši tā, un tad Nikam bija, viņam ir ļoti jauks un labs darbs Anglijā, un viņš nevara tik viegli atbraukt uz Latviju, kā es pagājušajā gadā, un tad man bija jāsaprot, nu kā tik tālāk, tad es meklēju cilvēkus, kas varētu ar mani muzicēt, un ar tiem cilvēkiem mēs arī pilnīgi pārsteidzoši braucam uz Eirovīziju, bet tas jau vispār bija ļoti improvizēt un tā, un vispār nebija nekad kaut kas kādā grupā ārzemnieki, tas ir vairāk projekts, un man tas ļoti patīk, nākotnē arī būs kaut kas, ko es vēl veidošu zem tā nosaukuma varbūt, jā, bet nākamnedēļ būs, varbūt aiznākamnedēļ, būs kaut kas tam līdzīgs projekts, bet par to mēs vēlēk varbūt. Jā, vai tev uz ģitāras joprojām ir tie divi aburtiņi? Diemžēl ne, jo ģitāra ir tik daudz sabojāta tagad pagaidām, kā man tagad tur tikai melnās, kas tas ir, Nu, no stāstu, jebkurā valodā mēs sapratīsim. Es vienkārši neesmu ģitāra speciālisti, nu stīgas, es zinu, jā. Kas tur iekšā. Gafa band, mēs sakām mātiski. Riffs, jā? Tas var pateikt. Līva mums palīdzēja. Paldies, jā, Līva, ļoti labi tev, tu ir tajā spēlē. Kādā līmenī tu esi? Līva mums viss novērš ar Candy Crush spēli. Nē, es atvainojos, tas ir Farm Hero Saga, tas ir pilnīgi kaut kas cits, Līva, tu laikam ļoti, neko absolūti nezinu. Es nekad nedomātu, ka Līva nodarbojas ar ko tādu starp ziņām. Es redzu tev, kaklā ir dzintariņš, vai tas ir tavs talismans? Dzintariņš, šitas te? Jā. Es biju šo vasar pirmo reizi uz vairākām dienām Liepājā, un man uzdāvināja šitu te. Es jau domāju, pats atradu jūras krastā. Es starp citu, esmu arī atradis savu pirmo dzintāru atradis šogad Liepājā. Bet tas bija lielāks, un tāpēc nevarēju iekārt kaklā, jā. Tas tik jauka, ne daudz mazāk. Mazāk. Mm-hmm. Bet vai šis simbols tev nes veiksmi vai spēku? Vienkārši smuki izskatās. Nē, vienkārši man man atgādina arī uz laiku Liepāju, un man ļoti patika. Tur ir, es daudz reizes braucēju tagad apkārt, nevis apkārt, bet turpun apakaļ uz Liepāju un Rīgu, jo mums tur nelieli projekti sanāca, un tāpēc arī kāpēc ne. Jā, līdz ar to mans nākamais jautājums. Kad tu biji viesos pie Toma Grēviņa raidījumā, tu teici, ka plāno izdot albumu. Nu, cik tālu tad ir šis projekts? Kur ir Toms Grēviņš šobrīd? Viņš nāk? Toms Grēviņš šobrīd ir atvainājumā. Nākamnedēļ būs atpakaļ. Tāpēc viņš visu laiku staiga tur pa rajonu mums. Tagad sevi... Viņš klāņo pa tavu rajonu? Nē, mēs tažreiz sasveicinājāmies, un es domāju, kā viņš baigi bieži pēdējā. Nu, labāk ar Tomu sasveicināt, esmu būt draugus, jā. Jā, nē, ir tā, ka par albumu ietāju, tas ir, man liekas, lielākā lietā, jebkurš mūziķis zin, kā tas ir lielāks darbs un tā. Un īstenībā man pēdējā laikā nebija tā, kā pateikt, tā, līdz galām tāds drive, tā kā es nevarēju. Tieši izlemt un nolemt, ko es tieši gribu, jā, jo esmu, jā, es gribu kaut ko taisīt un darīt, es gribu to darīt ar visu spēku un visu pārliecību, un pēdējā laikā man nebija tieši tas, kā es tieši un tikai to gribu, tātad es gaidīju drusciņ, un lai ievelkās, un ja man tagad, jā, es esmu drusciņ tālāk tagad domā. Domas ir pavirzījušās priekš. Kad arī viesojies pie mums ar Magnusu, šķiet tas bija... Eriņš. Eriņš, nē, Magnus uzvārds atceros, jā. Aprīlī tas notika. Par taksīšiem. Jā, par taksīšiem, bet ar tevi bija ieradusies filmēšanas grupa. Kāds ir gala rezultāts?
Jā, interesanti. Jā. Jā, tu biji vairāk īstenībā. Toreiz bija par Vācu Franču kultūru kanālu Arte. Bet pagaidām arī braukt uz Rīgu pie manis ciemos lielākā Vācu televīzija ZDF. Neo, un tā ir vēl viena dokumentācija, kas arī bija ļoti interesanti. Jā, viņi stāstīja, tur bija intervija ar Magnus Eriņu Vācu televīzijā. Un viņš stāstīja drusiņ par to fenomēnu latiņš. Latiņu fenomēnu. Jā. Tuvojas, runājot par Latviju, jā, tuvojas 18. novembris, kas ir Latvijas Republikas proklamēšanas diena. Ko tu novēli Latvijai un tās iedzīvotājiem? Nu, tā kā tā nav tava dzimtene, varbūt tu no malas redzi, kas būtu visvairāk nepieciešams un kas būtu varbūt jāmaina. Tieši to, no malas, pagāju līvā grib caurī tikt, jā? Farm Hero sāgā vairāk. No. mums, man liekas, ir tā, ka tieši to, skats no malas un atrast mieru. Saprotu, ka daudziem cilvēkiem ļoti daudz jāstrādā, lai iztiktu vispār. Mēram, daudz, divi, trīs darbiem latvieši, tur ir tik daudz vienkārši talentīgie cilvēki, mūziķi, mākslinieki, un tu runā ar viņiem, un astapsīt, es arī dzieru, es arī gleznojies, to darīšu un to darīšu. Multimākslinieki jā, tautiem. Un ar nevienu mākslu tieši var iztikt, vai ne? Bet vajag tieši prasas īstenībā, lai uz ilgāku laiku būt ar mieru un laimīgāk un piepildīt. Man liekas, ir ļoti svarīgi, ka tu sev arī ļaujies pauzi. Bet daudziem ir bairis, ja ļauties pauzi, nozīmē uzreiz jāiet no darbas, vairāk nav stabilitāte, vairāk nav nekā. Un es novēlu ļoti, ka latviešiem, kam ir, man liekas, viena ļoti liela īpašība, ka jums ir tā kopības sajūta, es jau bieži stāstīju, bet es tiešām arī domāju. Latviešiem ir pēc būtības man arī tas, pēc kā daudz cilvēku Vācija arī meklē, tieši tā kopības sajūta vairāk uz tu dabas pusi, dzīvojot, priecāties par mazākām lietām. Par ikdienišķiem sīkumiem, jā, tieši tā. Un tas ir diezgan tā ir lieta, kuru es ļoti cienu. Un es ceru, ka viņi nezūd? Nezūdīs, jā. Jā, ka viņi nezūdīs ar tos ikdienas stresu un visu laiku būt bailēs. Jā, lai neiztiktu, un tas man ļoti žēl, jo es negribu, ka tas tikt izmantots. Kaut kur dzirdēts balss tembrs. Kaut kas pazīstams un aizmirst. Nu vai tad mēs jau aizmirstām. Šis ir jaunākais, ko no tevis var atrast YouTube kanālā. Mums ir skan mūzika pakšā. Jā, visu laiku. Stāsti lodzi par šo cietos vākos. Jā, cietos vākos bija tā, ka es vienā brīdī domāju, tā ir kaut kādu dziesmu, jo man gribējās, bet es man arī negribējās kaut ko baigi reklamēt. Vienkārši tad es biju dziesmenieku saieta šo augustā, un uzspēlēju tu dziesmu, tad dziesma daudziem cilvēkiem ļoti patīkā. Un es vienkārši domāju, spēlēju vairākas reizes ar viņiem, un viņi man teica tā kā, draugi no Liepājās teica, davai, taisam klipu. Labs ir, taisam klipu. Un mēs domājām... Tik vienkārši. Jā, es arī nedomāju, ka tas būtu tik vienkārši. Un tad izdalījām grāmatās uz ielām. Un svešiem cilvēkiem. Svešiem cilvēkiem un filmējām, kā būs. Nu, kā tad bija? Tā, kā klipa var redzēt, Linda. Es paskatījos, bet iespējams mūsu klausītāji vēl nav redzējuši, no viņa tikai nedarīs. Jā, un tad šo piekdienu mēs taisījām Liepājā, ne pagājušu piekdienu mēs taisījām Liepājā after party, aicinām visus cilvēkus, kas piedalījās tajā klipā, un jā, atnāca daudz. Jūs prasījāt, vai viņi izlasīja tās grāmatas? Nē. Es domāju, ka daudz prasīja, man arī pēc tam atrakstīja cilvēki, jā, tieši tā, man arī... Trūka tieši šī grāmata bibliotekā. Nē, bet tā sajūta, ka īstenībā mūsu ātrā laikā visu ļoti jāsai pārījies, un lasīt grāmatu arī nozīmē vienmēr būt pie sevis, un daudz cilvēku labāk bēg no sevis, nekā būt tieši tur. Un tā sajūta, man liekas, lasīt grāmatu daudz cilvēkiem, reta sajūta. Tik reta, ka Karmenam ir vārds. Karmen, arī ļoti rēts vārds. Karmens.
tas ir Batmans, tas ir Supermans, nē, ir Karmens. Tas ir Karmens. Karmens. Mēs esam tikuši līdz stereotipiem. Varbūt, nu, tu jau kādu laiciņu dzīvo Latvijā un zini arī, ar ko tev saistās, jā, kāda varētu būt stereotipi par latviešiem. Nu, piemēram, to, ka viņi ir ļoti noslēgta tauta, arī klusa samērā. Bet tur ir vairākas stereotipa līmenī, tā kā, ko latvieši par sevi saka, vai ārzemnieki, kas dzīvo šeit? Saka par latviešiem? Wow, daudz ko. Tieši tā. Tad... Mēs jau mūsu sarpa visu laiku tikai runājam par latviešiem. Nu, bet protams, nav nē, bet man liekas, latvieši par sevi saka, ka viņi esot ļoti jā, noslēgti un kautrīgi, bet kad kad tu sāk vienkārši aizrauties, tad viņi, nu, viņi tā kā deg un iet nevar līdzi. Apturēt. Jā. Nevar apturēt vispār. Jā, man ir absolūti tā sajūta, ka latvieši ir principā atsaucīgi. Es jau bieži pat runāju, ka mums vāciešiem tas vārds vispār nav mūsu valodā. Man liekas, angliski tas ir responsive, bet latvieši ir atsaucīgi. Varbūt tas ir grūti sākt uzsākt kaut ko, bet tad, kad tu palīdz. Tas viss pareizajās slēdēs tiek ievizīts. Jā, un tas ir arī, mēs tiešām to drīkstējām arī pieredzēt šo pagājušu piektdienu, kad mēs bijām Liepājā. Mēs ar draugu Gunti teicām, mēs ierakstījām, mēs rezervējām ierakstu studiju nākamdienā, sestdienu. Un tie cilvēki, kas bija tajā ceitos vākos after party, skatījās tā, mēs teicām, bet diemžēl mūsu dziesmas nav gatavas. Mēs gribam ierakstīt Ziemassvētku dziesmas, bet viņi nav gatavas. Un tad tie cilvēki, kas sēž tajā kafejnīcā, kursus putnos, veidot mazas saliņas, un tajā saliņas viņi sāk mūs palīdzēt ar dziesmām, rakstīt līdz galām, dažām dziesmām bija melodija, dažām dziesmām bija teksti. Tas būs kopdarbs liels. Pilnīgi, jā, un absolūti brīnumdarbs. Un tad nākamā dienā mēs gājām ar 30 cilvēkiem studijā iekšā. Un iedziedājām vienkārši 4 jaunas latviešu Ziemassvētku dziesmas. Un, visi kopā, visi kopā. Tomēr kaut kā sadalījāt pa pantiņam. Nu, drusku jau, protams, jā, bet to mēs redzēsim un dzirdēsim cērāmi. Jā, tas ir absolūti tāds brīnums un tāds piedzīvojums, un jā, tikai vajag tagad klipus, bet tāpēc es jau arī braucu atkal uz Liepāju šonedējas nogali, jo mums vajag arī mazi klipi. Uzfilmēsim 4 klipus. Vienā dienā. Divās. Divās, nu tad jau var paspēt visu. Es jau nedomāju, ka vispār vēl kāds mākslinieks varētu kaut ko katru izdarīt, bet par tevi man nav šaubu. Vēl stereotipi par vāciešiem, piemēram. Vācieši esot pedantiski. Vai tā tiešām ir? Tu esi tāds? Es nezinu, vai pedantiski, bet ja es saku, es būšu, es arī būšu. Ja es saku, Tu pats izdomā sev. Nepiemēram, kad cilvēks man prasīs, tā kā, vai tu būsi tajā laikā, es jā. Arī būšu, jā. Tu tātad, tu esi punktuāls un precīs. Jā, varbūt, ja es kavējos, es rakstu izrīkļu iznībā, jā. Tas ir pats galvenais, tā ir pieklājība tieši tā. Vēl par vāciešiem viņi ļoti ievēro likumus. Nu, piemēram, ja latvieši, nu, mums jāizbrauc tur pāris metri līdz veikalam, nu, varbūt viņi vēl latvieši pieļaut domu iesaisties mašīnām vairāk kā drīkst, tad vācieši to nekad nedarītu. Vai tā tiešām ir? Es atkarīgi, man liekas, ja Audi 4, jā, tad tikai 4 cilvēki var redzēt. Bet ne, man liekas, īstenībā man ļoti patīk, ka latviešiem ir pilnīgi, kā var teikt, viņi sēž dažreiz ar 4 cilvēkiem mašīnā, bet laukos, jā, tad var arī būt kā 8 cilvēki vienā mašīnā, bet tad, kad Jāni un visi dzēr, un viens ir dzēris un grib braukt ar mašīnu, tad visi saka, cilvēki, nē, tu esi dzēris, tu paliks šeit. Tas ir, nu, tie interesanti, tas mums ir pēdējā laikā ļoti jaudzināts. Jā, tas ir ļoti jauki, jā. Tas ir ļoti pareizi. Un par gājēju pārējām, nu, piemēram, ir sarkanais vācietis stāvēs gaidīja saļo, bet latvietis varētu mēģināt vēl pārskriet pāri pēdējā brīdī. Jā, es mēģināju, man ir laba attiecība ar tām zaļām. Cilvēkiem, kas stāv Luksafora, kas tur strādā. Jā, mēs tur dažreiz runājam ar viens otru un dažreiz tas palīdz, dažreiz ne. Jā, laukos es vairāk iešu par Luksaforiem, bet tas laikam tāpēc, jo tur nav Luksafora. Nu tad kā īsti? Jā, kaut kā nesat. Es reti esmu laukos redzējis Luksaforu, bet nu varbūt pa tādām centrālām vietām tur staigā. Pa Talsos ir 3 Luksafori, bet 4 Apli. Un Apli man liekas daudz labāk. Tev patīk uz jā, Apli. Jā, man Apli patīk. Man patīk uz Apli. Visās dziesmas visu laiku uz Apli mūsu, jā.
Ļoti labi. Vai tu esi tāds tipisks vācietis? Vai? Nē. Man reiz vienā meitenē, es vienā meitenē teica, ka viņa esot ļoti, ļoti skaista, un viņa teica, man ir arī kompliments tev. Tu esi viss nevāciskais vācietis, ko es vispār esi saticis. Vai, jā, paldies tev. Bet tas tev tā kā aizvainoja, bet tomēr patīkami bija. Es nezinu, tas bija ļoti sen, man liekas kaut kā 10 gadus apakaļ. Bet tu joprojām man tas ir prātā, jā. Vai, nu, piemēram, daudzi Vācijā noteikti nezina, kas ir Latvija vai ne? Tad kā tu to, kā tu stāsti, kur tu šobrīd dzīvo? Es dzīvoju Latvijā. Jā, un kā, tad, kā tur ir, tev noteikti jautā? Un ko tu to atbildi? Jā, daudz cilvēku domā, tas ir kā Lapland, jā? Tā kā no kurien nāk tāds Santa Claus, jā, vecīt. Un tad, protams, tas ir, bet ļoti neizglūti, jo cilvēki to prasa. Protams, daudz cilvēku prasa tā kā pēc, nu, vai jūs jums no bailes Putina nedēļ, un es domāju, ne man īstenībā vairāk bailes tajā iekšā Latvijā, jo daudz iespējāmāk ir, kā jums te Latvijā notiek nejaukas lietas starp latviešiem un krīvi iedzīvotājiem, kas nekā Putins ied iekšā šeit. Man liekas, jums vai mums visiem, mums arī jārūpējas tieši par to, kas mums dovrim priekšā. Tas ir diezgan svarīgi, man liekas. Un tā diskusija ir bieži starp ārzemniekiem un mums. Tie, kas dzīvo, kas ir ārzemnieki un kas dzīvo Latvijā. Daudz cilvēku prasa no malas, kā tas tagad ir Putina un tā. Es vienkārši varu visu laiku to atkārtot. Es, man liekas, svarīgi, ko mēs darām no tā situācijas tieši tepat. Bet tu jau jūties kā, nu, nedaudz latvietis. Man saka cilvēki, kad tu runā svešvalodā, tad tu arī esi cits cilvēks. Varbūt man ir savu latviešu pusi, bet es arī ļoti novērtēju. Kā es varu joprojām skatīties no malas, ne? Tā kā man nav tā sajūta, it kā skatīties uz karogiem un tā ir mana karoga, bet arī pa vācu karogu es tu nedomāju. Es esmu vairāk jorāns un man ir daudz daļās. Es nevaru pateikt, kā es latvietis vai vācietis, eiropietis varbūt. Nu, tu lec kājās, kad skan abas himnas, ja? Un tur rūpēcības. Nē, pieklējības dēļ. Par himnam ir tā, man ļoti patīk himnas uzskat kā dziesmas. Vairāk. Un labu sliktas tiesmās, nu forši, kā aizgustina. Jā, nu, tādā veidā, mēram, jā. Es neteiktu, es esmu, daudz cilvēku prasa, man liekas, pat šeit studijā man prasīja, es esmu patriots, varbūt Toms Greviņš man tā prasīja. Iespējams. Jā, nu kā patriots, nu, es droši, es mīlu cilvēkus, mīlu sajūtas, bet es nemīlu valsts. Nemīli, nu mēs tev iemācīsim mīlēt. Klau, daudziem jautājums, jā, tu esi šeit joprojām Latvijā, vai tu ilgi arī šeit grasies tā kā saist savu visu atlikušo dzīvi ar Latviju, vai tomēr plāno arī doties citur? Jums ir šodien stereotipi rādījums, vai ne, bet arī jāprasa tādu. Nu, protams, es pat nezinu, ko es darīšu janvāri, es nezinu, ko es darīšu pēc gadu, es nezinu, ko es darīšu pēc 10 gadiem. Kā tu tā, tev nav vīras līguma noslēgti un tur komunālie maksājumi? Tas ir vienkārši pārspīlēt, tā kā es tu dzīve nekad nevar zināt, kas notiks, un es atkarīgi no tavām sajūtām un saviem čujiem, piedot, bet man patīk ļoti tās vēl spālīdzībā. Čujas paliek, čujas viskārtībā. Un jā, es esmu mēģināju būt vērīgs un jā, skatīties, kā es jūtos un kā es varu darīt tās lietas, ko es daru vislabākā veidā. Un ja tas prasīs man mainīt dzīves vietu, tad tas arī iespējams, notiks. Tāpēc es nevaru pateikt, kā es palikšu mūžīgi Latvijā, bet kamēr es esmu šeit, es... Jautrība ir garantēta. Jā. Jā. Nu, es man ļoti patīk Latvijā, kā cilvēki grib veidot kaut ko, un kā viņi negrib stāvēt uz vietas. Protams, dažreiz tas arī tas pats jāveido kaut ko jaunu, ja situācija parāda kā sliktāka un sliktāka. Nezūst to drosmi, lūdzu. Tā drosmi ir ļoti, ļoti svarīga kustēties. Tas nenozīmē, ka tev jāskrien projām no lietām visu laiku. Arī jāmēģina risināt, bet tā drosme atkal uzbūvēt un uzcelt jaunu drosmi. Arī tad, kad tu domā, tu esi, jā, tu netiks tālāk. Kad tu esi sabrucis, vai ne? Jā, tieši tā. Man liekas, tā ir dzīves lielais izaicinājums atrast jaunu drosmi visu laiku. Jā, joprojām aicinu, varbūt kādam ir jautājumi, droši rakstiet mums Twitterī vai sūtiet īziņas.
Un šobrīd tāds mazs izaicinājums Jonanam. Viņš ļoti labi pārvalda latviešu valodu, bet es ceru, ka viņš kaut ko nezinās, tādēļ es parakos slengu vārnīcā. Un nu, Jorana, tagad man tev, es tev teikšu vārdu, un tev jāsaka, vai nu tas, ko tu nozīmē, un tu to zini, vai arī pēc kā tev tas izklausās un kas tas varētu būt. Ok. Sākam, pirmais vārds – čungurs. Čungurs, es tikai zinu, es dunguju dziesmu, bet kad es čunguju dziesmu, tad tik labi nesanāks, es nezinu. Tik labi nesanāks. Ne? Čungurs, nu, tev ir algas diena un baigais čungurs. Baigais čungurs. Nu, baigais čungurs. Ejam tālāk, nomušīt. Es tev gribu nomušīt, Joran. Tu man liki skriet, līdz tu vēl tevi un atpakaļ. Tas ir kaut kā dot pietē? Apmēram, jā. Jā. Man jāskrien projām, tu mēs... ja tu gribi man nomušīt, jā? nu, tā pagaidi, es skaitu līdz 5. Tu esi principā, tu esi, runam par to, tu esi atklāti, tu esi nomušniece. Kā... Nomušniece, tas ir mušītāja. Mušītāja, skaidrs, mušītāja. Okay. Labi, tas ir novākt, jā. Turpinām pabumbulēt. Bumbulītis, zin tikai, tas ir tāds mazais bērniš, kas ir tik, vai nu arī tā kā darling, vai ne? Tā kā, nu, tad bumbulītis, no, bumbulītis. Bet tā kā, nu, ko tu dari? Nebumbulē laiku tagad. Ah, tas ir vācu vārds īstenībā. Bummel nicht rum. Tas ir tā kā, atkārtot. Ej ātrāk, uz vienu virzina bišķin ātrāk un nepaliek šeit un tur un tā. Tas jā, ir tas? Latviešu valodā ir izklaidēties, nosist laiku. Jā, tas pats, jā. Padene. Es tev uzlikšu tev padeni. Nu. Nezinu. Nu, kā tu domā? Padene. Es tev uzlikšu padeni, kas tur atbūt. Tas pēc kaut kā talsu novadā kaut kāds. A, ne, tas pastende. Padene, es absolūti nezinu, ne. Nav nejausmas. Padene, tas ir tā kā klupināšana. Tu ej un kāds tev pieliek priekšā kāju. A, un tad man jākāp atpakaļ. Ne, tev jānokrīt vēlams. Skaidrs. Kas ir plātīzers? Nenumoši mani. Kā? Plātīzers. Baltezers, zinu. bet plātīzers. Tu dzīvo Raimonds Paulis. Nē, tu piedalījies Eirovīzijā, tu atbrauc, bija baigies plātīzers. Plātīzers. Tā kā, paģīras. tuvu, pēc plātīšanās bieži vien ir. Hangover? Bet tomēr ne. Tā kā lielībnieks. Pipļuks. Tas ir, tu smēķi pīpē? Pipļuks, ne? Nē. Tas ir nievājams, necienāms cilvēks. Labi, nu šis tev jāzina, tu tik jā, ilgi Latvijā dzīvoji. Ne, nākamais tev. Ne, tas tu pa pipļuku var neuztraukties. Jā. Nākamais. Buferi. Buferi? Jā. Ja man liekas... Tu pieeji pie meitenes un saki, tev ir ļoti labi buferi. Tas ir kā uz to čiki-briki pusi? Tas ir diezgan vēl tā. Es aizvakar iemācījos tu vārdu čiki-briki. Tu var teikt? Jā, droši. Vai nedrīkst teikt? Tu drīkst teikt, un jau vairāk, jau labāk. Es vienmēr tā, es saku kaut ko, un tad cilvēki saka, tu labāk nesaki. Čiki-briki, nē, var teikt. Tu jebkuram pienāc no mums un paprasi. Bet buferi? Buferi? Jā, nu par tiem buferiem. Tas var būt kaut kādas ķermenes daļa? Jā. Divās varbūt ir? Jā, kuram. Nu, tad jau viegli. Acis. Protams. Turpinām. Nākamais arī ļoti sulīgs vārdiņš. Pišķevicenes. Jums ir tā iet ārā vārītājā televīzijā. Baibā pišķevniece. Nē. Baibā. Tu domā sīpeniece? Sīpeniece. Nē. No. Bet tev jāizdomā, ko nozīmē vārds pišķevicene. Nu, tā kā daudz skaitlīgi pišķevicenes. Pišķevicenes. Tā kā nāc istabā, saka, vai jums augsti, nav pišķevicenes? Tāpēc es zem... Jā. Tu nienāc istabā un prasa, vai jums nav kādam liekas pišķevicenes? Jā. Nu, kas, kā domā, kad varētu būt? Varbūt kaut kas augsts? Nu, tad, kad tev ir augsti, jā. Tad tu gribētu uzvilkt to. Mm-hmm. Bet tas ir kaut tā kā apģērba daļa. Linda, vispār man ļoti interesanti, tu lieto visus tās vārdus un īstenībā daudz slēngas vārdus patiesībā zinu, bet tagad riktīgi labi, ja es ierakstīšu savā vārnīcā. Es tev pēc tam atgādu. Pišķevicenes. Pišķevicenes, labi, Joran, raksti un arī skaidrojumi. Tās ir vīriešu apakšbikses, kas sniedzas līdz ceļgaliem. Tas man obligāti vajag, jā, tūlīt. tūlīt nāk ziem obligāti. Tālāk, mazliet vieglāks var būt, nezinu, kā tev sauksies ar to, pagaidies sagatavošos pašai, mordabojņiks. Mordabojņiks. Jā. Tā ir pišķiņieks uz māsā, varbūt, brālis mordabojņiks. Domā, mazās apakšbiks. nav mazās apakšbiks. Nē, mordabojņiks. Nu, kas var, tu domā, nu,
ies uz kino, un tu nevar izvēlēties, vai iet uz Morda Bojņiku vai tomēr kādu romantisko filmu. Morda Bojņiku, tipā tas, jā, krimināli, action vairāk uz to pusi? Jā, nu tas ir pārsevēt tāds filma. Tu zini, kas ir mord, vāciski mord, ja nogalināšana? Varbūt tas nāk no tā? No, apmēram, varbūt. Nē, tas nāk no krievalodas, jo morda ir seja un bojņiks tad ir cīņa un līdz ar to filmu ar kautiņu skatiem. Labi, ne, Linda, tas bija drausmīgi, es gribu vēl lūdzu. Tas bija, vai mums tas, ir ar ko turpināt. Vismaz vienos gribu zināt. Ko tu gribi? Es tev pastāstīju. Jā, vēl. Bet nu, kā tev pašam liekas, kur ir smieklīgākie latviešu vārdi? Nu, tu zini, tagad viņi nozīme, piemēram, nu, neskatot šos, ja? Jā. Es zinu, ka tev šie patika, bet tie ir tie slēngi, tie nav īsti latviešu vārdi. Kur tev liekas smieklīgi? Nu, ka tu zini, ko varbūt nevajadzētu teikt. Viennozīmīga vārds ir ķaķišķi. Ķaķišķi? Ķaķišķi. Ko tas nozīmē? Tavprāt, jo es nezinu. tu nezini ķaķišķi? Ķaķišķi? Ķaķišķi. Kas ir ķaķišķi? Tā ir ļoti slavenā vietā. Kurzemes pusē netālu no Liepājās pavilosta, tur, man liekas, ķaķišķi ir vietā. Ķaķišķi. Un man liekas, tur ir visās mikstumzīmes, garumzīmes, vispār visi latviešu valodā. Visi iespējamās uz visiem burtiem, jā. A, tu nezināji, jā? Nē, es tiešām nezināju nokaunos un ļoti ceru, ka man vēstures skolētāji ir par mani piemirsasi. Lūk, jā, ļoti labi. Nākamais jautājums, kur ir tava mīļākā tautas dziesma? Man... Latviešu. Latviešu tautas dziesma. Ak tā. Mazs pārsteigums, ne no. Mēs nesam spēlējām rokafīni dažas tautas dziesmās uz kokļus, kokļu un ģitāru kopā. Tur bija jaukas, man, es nezinu, skaitas Imanta Kalniņa dziesmas arī kā tautas dziesmas vai vispār ne? Nu līdzīgi, bet tu zini tādas, kur tu teici gailīti mans un tam tās dziesmiņas. Par tām kukainīšiem tas man ļoti patīk. Nu padziet par kukainīšiem. Nē, man vajag tādu dziesmiņu, kuru tu zini, kurā tu zini vismaz vienu rindiņu. Jā. Patiesībā jebkuru dziesmu mēs latviešu var, tu var izvēlēties jebkuru latviešu dziesmu, kurai tu var nodziedāt īsu rindiņu. Jā, man, es nesen, man ļoti patika tā kā Uldu Ozola dziesmā, mans prālis kaut kur tālu, tālu, mans prālis ceļā malā trīc, es neiešu uz karnevālu, tur viss jau priekšā uzrakstīts. Labi, Jauren, tagad iedomājies, ka tu esi... Lana Del Rey, un nodziedi šo pašu dziesmu, kā to dziedāt Lana. Lana Del Rey ir šita te ar tu, kāda dziesma viņai bija, tāda... Viņai bija daudz skumjas, summertime sadness, viss, kas ir skumjas, tas pārsādnāk no Lanas dziesmu vācelītes. Mums brālis kaut ko man, brālis play tikai video games. Tā apmēram, mans brālis spēlē tikai video jā, games. Apmēram. Labi, Michaels Jacksons ir atdzīvojies un dzied šo dziesmu. Au! Šamona! Mans brālis! Ceļā maļā trīs! Au! Lieliski, paldies, Michael! Nu vēl, mēs tuvojamies. Tagad pēdējais, var teikt, tāds uzdevums. Atlicis tikai divi mākslinieki. Kanye West izpildi šo dziesmu. Kanye West, tas, jā. Man ļoti patīk South Park parodija par Kanye West, kad tur viņš bija tā kā Kanye West, viņš ir mans prālis, viņš vārds nav Gundega, viņš vārds nav Gundega. Paldies, Kanye. Viņu vārds nav Gundega. Viņu vārds. Un noslēdzošais, Rammstein izpildi šo pašu dziesmu. Tu ļoti labi zini, kāda ir Rammstein. Mein Bruder. Erst wenn die Wolken schlafen gehen, kann man uns am Himmel sehen. Wir haben Angst und sind allein. Herr Gott, ich weiß, du wirst nicht mein Bruder sein. Tāda vērā, ja? Viņi pat neklieks nevienā brīdī. Tas bija klieks. Kas jums ir par spēlēm te? Man liekas, es jau visu laiku kaut kādas joku raidījumus. Tas ir diezgan forši. Man ļoti patīk, man riktīgi patīk tur. Es tur varētu darīt visu mūžu. Labi, paldies pret mazo koncertu. Man ļoti patika. Noslēgumā mums tev ir neliela dāvaniņa. Tātad nieciņš no raidījuma iepriekšējās viešņas, Mārtas Kukaranas. Lūdzu, es tev šobrīd sniedzu aploksni. Ver vaļā, skaties, kas tur ir. Ok. Mārta Kukainīša, kā? Mārta Kukainīte. Mārta Kukarane. Kukarane.
Iespējams, tu viņu zini, viņa Laurim Rēnikam ir bekvokālista. Ar melniem matiem. Melniem matiem, tagad lielām acīm. Tieši tā. Yeah, etalons! Jā! Oh, superīgi! Un kā tu domā, cik tur varētu būt braucienu? Es nezinu, bet wow, varbūt tas nozīmē, es esmu viņas etalons. Joks, ne, protams, ka ne. Man jau pārāk blondi māti. Bet, zin kā, man liekas, tur būs divi braucieni, man pietiktu. Tev pietiktu? Tur ir pieci braucieni. Wow! Tur ir vesels ceļojums. Kur tu brauc? Protams, mēs esam jaunie Radvijas Radvijas divi, bet Radio 5. Pieci, tieši tā. Nu, kur, kā tu viņus izmantos? Kur tu brauks? Es braukšu noteikti uz Jūglu. Jo tas ir ļoti tālu, nu tā riktīgi izbaudītu ceļu. Ļoti tālu. Nu jā, okei. Okay. Nu, vienkārši un atpakaļ, tad vēl tālāk. Pēc tam braukšu, protams, uz Pārdaugavu, varbūt uz Āgens kalnu, uz pirmo ģimnāziju, uz pirmo valsts ģimnāziju, uz Anglu ģimnāziju. Paga, tev vēl ir palikuši braucieni? Tu jau par daudzis kaut kur aizbrauc. Nē, es arī staigā kājām no vienu ģimnāziju uz otru. Un tad beigās braukšu atpakaļ, varbūt uz centru. Un tad es stāstīšu jums, kā bija. Paldies, tas bija Jorans. Man arī neatstāt kaut ko. Tev vajag atstāt, bet to mēs nefilmēsim, jo tad nākamais viesis zinās par dāvanu. Skaidrs. Paldies, tas bija Jorans, varbūt tu vēlies vēl kaut ko nobeigumā teikt klausītājiem. Kā viņa vārds bija? Marta Kukarane. Marta, paldies tev liels par to etalonu, tu man tiešām iedēva fantastisko dāvaniņu, ļoti lietārīgu. Un visiem jums vēlu superīgi staro Rīgas svētki, un lai jums silti, un lai arī... Jā, latviešu dzimšanas dienā jums arī būs jaukā pašā dienā. Svinēsiet kārtīgi un līdz vēlākam. Paldies, tas bija eksperiments. Klausies 5 LV.